Esiet sveicināti, cienījamie skatītāji un klausītāji. Mans vārds ir Mārtiņš Daugulis, un mēs esam jaunā sarunu ciklā Naudas likumi, naudas līkumi, kur mēs runāsim par ārkārtīgi nopietnām lietām, finanšu krāpniecības lietām mūsdienās, un tajā pašā laikā neformālā un viegli uztveramā gaisotnē. Šim nolūkam neformālai un labai gaisotnei studijā man šodien ir divi brīnišķīgi viesi. Saku labdien Rojam Puķem, kurš plašāk zināms ir kā Pipars. Labdien! Jā, labdien! Un Pipars man ir atsūtīta tāda biogrāfija, Roj, tāda biogrāfija. Jaunākais kulinārijas blogeris Latvijā, kas, protams, ir tāda riskanta pozīcija, jo vienmēr var kāds jaunāks. Jā, vienmēr var būt jaunāks. Vienmēr var būt jaunāks. Pipars ir Bauskā dzimis rīdzinieks, kurš pāris gadus padzīvojies arī Salkrastos, geogrāfija plaša, un savu blogu www.pipars.lv Pipars raksta kopš 9 gadu vecuma. Šobrīd Piparam ir 15 gadu, nu, manā tādā prāta uztverē tu jūties krietni vecāks, bet tikai 15 gadu. Neteikt, ka es jūtos vecāks. Nē, Tā arī ir tie 15. Jā, aptuveni 15, varbūt 14. Nu, mums šodien arī sarunas tēma būs par jauniešiem un viņu uztveri, skatoties uz finanšu pasauli un ar to saistītajiem riskiem. Un tāds īsts komentētājs šajā tēmā mums būs Toms Platacis, kurš ir, un šeit es iztaisnoju pats savu muguru, jo pieteikums ir ārkārtīgi nopietnas, Tom, finanšu izlūkošanas dienesta strateģiskās analīzes nodaļas vadītājs, kurš arī pilda finanšu izlūkošanas dienesta priekšnieku vietnieku pienākums. Visu cieņu, Tom. Labdien! Labdien! Kā tas vispār ir būt finanšu izlūkošanas dienesta priekšnieku vietniekam? Tāds izklausās pēc jaunākās Bonda filmas, vai tā arī ir šajā izlūkošanas pasaulē? Man prieks, ka tā no malas izklausās, bet no diez vai vienkārši ļoti atbildīga pozīcija. Ļoti atbildīga pozīcija, un Toms savu darbu, kā ir pieteikts, savu darbu uztver ārkārtīgi nopietni, mērķtiecīgs, uz panākumiem orientēts, un Toma moto ir, ja kaut ko nevar paspēt izdarīt, tad gluži vienkārši ir jāstrādā ātrāk un cītīgāk, un šodien Toms būs mūsu zināšanu un autoritātes avots finanšu pasaulē un finanšu risku pasaulē, tīpaši runājot par jauniešiem. Centīšos. Esam gatavi, man ir pirmais jautājums, un pirmais jautājums ir, varbūt mēs varam ieskicēt tādu lielo bildi, kāda ir šī te risku pasaule finanšu lietās tur ārā, ja? Jo mēs dzīvojam katrs savos burbuļos, katrs savā pasaulē, bet kas ir tie, nu, tie ķērāji, tie, kas varbūt mēģina mūs apkrāpt, mēģina mūs iesaistīt, kas ir tie riski, un sākšu es, pirms došu vārdu Rojam šoreiz ar Tomu, skatoties no tādas institucionālās perspektīvas, no kā mums būtu jāuzmanās pasaulē? Ļoti plašs jautājums, uz kuru atbildi droši vien ir vēl plašāk, jo tādu profilu nav viegli nodefinēt, viņas liepjās visās malās arī bilde. Aizmugurē Rojam parāda kaut kādu daļu no tās plašās pasaules, kur šie noziedznieki vai potenciālie noziedznieki slēpjas un mēģina noķert kādu mūsu neuzmanību vai pasīvi vai agresīvāk vēršoties pret mums. Un tad mūsu uzdevums ir maksimāli novērst šādas situācijas, maksimāli palīdzēt cilvēkiem izvairīties no nepatīkamām situācijām un tieši tādēļ arī šodienas mērķis. Izvairīties no negatīviem lēmumiem šodien, kas ietekmē dzīvi turpmāk. Tātad īpaši būtisks ir šis te jaunības aspekts, zināmā mērā, izdarot kādu neapdomātu lēmumu, mūs var sekas skart pēc daudziem gadiem, bet tieši par jauniešiem runājot, kas ir tādas, nu, varbūt trīs zīmīgākās lietas, uz ko jauni cilvēki mēdz iekrist vai kur viņus mēģina ievilināt? Noteikti atkarīgs no vecuma grupas, par ko mēs runājam. Pirmkārt, protams, viegli peļņa interesēs jebkuram un tur arī šo bedru dziļumi var būt krasi atšķirīgi un tā vieglā peļņa vai vieglās peļņas piedāvājumi noteikti atšķirsies katrai šai vecuma grupai, kas tiks piedāvāta, jo jaunāks, jo vieglāk pamudināms vai pikšķerējams mūsu valodā runājot trīs tādi populārākie, viens noteikti būtu pavisam vienkārši skrāpšanas caur e-pastiem, ko mēs visi esam dzirdējuši. Otrs būtu tādi lūgumi vai aicinājumi ieguldīt
ar vieglu peļņu, ne obligāti vai e-pastu krāpšanas formā, bet varbūt ar šķietam leģitīmiem kanāliem vai mājaslapām vai pat uzņēmumiem, kas bieži gadās pat kaimiņu valstīs, ja ne vēl Latvijā pie tam. Un trešais tad, lai iet roku rokā ar šīs dienas fonu, tad droši vien virtuālās valūtas arvien aktuālākas paliek. Tad šie ir tie posmi, kur vajadzētu vienmēr vērst īpašu uzmanību un skatīties, jo kaut kas, kā saka, ēnainas fonā tur var būt. Mēs iesaistīsim sarunā. Roju, tu esi ārkārtīgi aktīvs savā darbībā. Un tas nozīmē, ka droši vien jau ir bijusi saskare arī ar finanšu pasauli, nodokļu pasauli. Tad varbūt var ieskicēt no savas perspektīvas, kā tas izskatās, kur ir kaut kādi kārdinājumi, kur ir varbūt bijušas tādas sajūtas, ka varbūt man arī vajadzētu pamēģināt, bet īsti nav bijis skaidrs, tad tavā absolūti, mēs tevi saliekam visu Latvijas jaunatni šajā brīdī iekšā, visu Latvijas jaunatnes perspektīvu. Es teikt vēlos vispār pieminēt par tiem surgāt e-pastiem, kuri mēģina kaut kā iemandināt bērnus, lai nosūta bankas kontu vai kaut ko tam līdzīgi. Man vispār ir stāsts no bērnības, neatceros, cik man tad bija gadi. Man liekas, es pat nebiju blogu iesācis, man bija 8 gadi tobrīd, un es aktīvi izmantoju Skype, jo tā bija visa mana komunikācija tobrīd ar saviem brālēniem, kuri dzīvoja ārpus pilsētas. Un es vienu dienu saņēmu e-pastu, kur kaut kāds militārais ģenerālis no Francijas vai kaut kādas tādas valsts atraksta, ka sveiks, man ir no jaunākās misijas 10 miljoni dolāru, un es tev vēlos iedot 25%. Un es biju mājās viens pats to brīdi. Es biju mājās viens pats kopā ar Omi. Un pēc tam es biju domājis, es biju tā kā aizdomājies, klau, bet tā taču ir liela nauda. Tie ir 25% no 10 miljoniem. Es nevēlos tādu vērtību palaist garām. Un es gandrīz vai uzķēros tiešām. Tā kā tas, manuprāt, kas tobrīd likās kā viegla nauda un kas tiešām šķita diezgan uzticami, šobrīd liekas vispār, kā to pateikt, liekas absurdi, ka es vispār kaut kam tam noticēju. Bet nu, nekas tāds jau iepriekš arī nebija plaši pazīstams. Es arī ļoti labi atceros pirmo vēstuli no Arāba Prinča par to, ka tur kāds ir gājis postā un kad, ja es iedošu savu kontu numuru, tad es tapšu palīdzēšu tam cilvēkam un pats saņemšu kaut kāds līdzekļus, bet šīs te schēmas viņas jau izkopjās. Kaut vai pavisam nesens atgadījums akcija Eņģeļi pār Latviju, kur akcijas laikā tiek saņemta ziņā, hejā, zvanu šo te tālu numuru un tu varēsi noziedot akcijas dalībniekiem, kas ir principā pilnīgs fakes. Ko šādos brīžos, nu, kas būtu tas varbūt tom tāds pamat aizsarga mehānisms katram cilvēkam, kam vajadzētu būt, nu vispār ar šo te pasauli miedarbojoties, jo, kā mēs redzam, tie veidi jau attīstās, viņi kļūst aizvien sarežģītāki un gudrāki. Kam vajadzētu būt instinktam, katram cilvēkam, jaunam cilvēkam, lai viņš būtu drošs šajā te finanšu krāpniecības pasaulē? Es domāju, ka tur pavisam vienkārši nav nekādas slepenās formulas. Vienkārši ir jāapzinās, ka neviens svešinieks to neko nedāvinās tāpatās ne par ko. Līdz ar to vienkārši necerēt uz tādām lietām. Ja cerēt, tad pirms cerība piepildās noteikti parunāt ar vecākiem vai kādu citu pieaugušo, kas ir blakus. Bet ļoti svarīgi, manuprāt, ir arī nošķirt šādas pikšķerēšanas vai surugāta e-pastas, kā Rojas to sauc, no apzināts iesaistīšanās. Jo šāda uzķeršanās, tas ir vienas reizes pasākums. Protams, ir skumīgi pazaudēt kādus lielākus vai mazākus naudas līdzekļus, bet tas neietekmēs tavu dzīvi turpmāk. Savukārt jau nedaudz tādi plašāki vai sarežģītāki iesaistīšanās veidi, kā pieņemsim konta, uzticēšanu kādam vai draugam vai paziņam, tas jau var nest ilgtermiņa sekas, jo tad tā ir apzināta dalība noziedzīgā nodarījumā, un tad jau tiek ietekmēta dzīve ilgtermiņā ar liegumu pieņemsim ieņemt konkrētus amatus nākotnē.
Šo varbūt mēs varam pavērt mazliet vaļā, jo nu, mūsu auditorija un adresāti arī ir jauni cilvēki šai pārraidē. Ko tas nozīmē? Nu, kā man pēkšņi kāds var palūgt uzticēt kontu? Ko no manis tādā situācijā prasīt? Varbūt paņemsim tādu arhetipisko, kas mums varētu būt arhetipisks Jānis vai Ilze, cilvēku reģionā Ogrē. Jānis Ogrē. Es nezinu, kāpēc man tā patīk, bet lai tā būtu. Tad kas var notikt ar Jāni Ogrē, kur viņš var zaudēt, ka viņš kaut ko nodod, ko nevajadzētu nodod? Kādas ir tās tipiskās situācijas? Īstenībā praksē diezgan bieži kaut ko tādu nākās pat redzēt tādā informācijā, ko mēs saņemam, kad pavisam tipisks gadījums sludinājuma portālā kādā tīmekļu vietnē populārākā vai mazāk populārā, personas meklē dažādus, teiksim tā, papildus ienākumu avotus vai kādus darbus, ko var darīt vakarā vai apvienot ar savu pamatdarbu vai vēl skumīgāk, ja darbs ir zaudēts šajos skarbajos apstākļos papildus vienkārši veidu, kā no piepelnīties, tad ir sludinājumi, kur palūdz atvērt bankas norēķina kontu un saņemt kādu maksājumu vai saņemt kādu maksājumu un pēc tam šo maksājumu vai skaidrā naudā izņemt no bankas konta vai pārskaitīt tālāk. Tas ir viens veids, proti, kur vienīga aktīvā darbība, kas tiek prasīta no tevis, ir bankas konta atvēršana pavisam vienkārši, vai pat attālināt to var izdarīt mūsdienās ļoti bieži. Vai arī otrs ir vienkārši saņemt kādu maksājumu savā kontā, jau atvērtā, izlaist cauri savam kontam, vai arī izņemt skaidrā naudā un nodot konkrētai personai par simbolisku atlīdzību. Tās atlīdzība, protams, varie, bet ļoti populāri, varbūt ļoti populāri nebūs īstie vārdi, bet ir gadījumi, kad par 1000 eiro pārskaitījumu 50 eiro komisija, piemēram. Šķietam vienkārši, šķietam nevainīgs pasākums, bet tā ir no katra cilvēka, no katra sabiedrības locekļa, tā skaitā no jauniešiem, tiek sagaidīts, ka viņi apzināsies to, ka bankas norēķina konts ir sensitīva informācija, tu esi atbildīgs par savu norēķina kontu, tev ir jāzina, kas tur atrodas, un tu esi vienīgais, kas ar to drīkst rīkoties. Nu, protams, ja nav kāda izņēmuma situācija, ka tu esi uzticējis to vecākiem vai citiem aizbildņiem. Un ja šāda situācija tiek īstenota, tā var tikt uzskatīta par apzinātu iesaist noziedzīgā nodarījumā. Rai, paskatoties uz šo te pasauli no savas perspektīvas, ir vēl bez minētajiem surogātu pastiem tavu ļaužu lokā, paziņu lokā bijusi saskara ar kādām šādām krāpnieciskām darbībām? Es to īpaši nenosauktu par krāpniecisku darbību, jo tā ir pilnīgi likumīga, bet, manuprāt, viens no lielākajiem slazdiem, kur jaunieši iekrīt, ir ātri aizdevuma pakalpojumi. Jo ātras naudas, manuprāt, neeksistē vispār, jo lai saņemtu naudu, tev ir jāstrādā. Un parasti, tad, kad ir kaut kāda ātra nauda, kā pieņemsim aizved koferi tam cilvēkam vai arī kaut kas tam līdzīgs, zem tā parasti ir kaut kāda schēma, dēļ kuras tev vajadzētu ilgi maksāt. Un tāpēc, manuprāt, vieglāk ir samierināties ar to, ka ātra nauda, diemžēl, neeksistē un ka, protams, bez maksas sirds ir tikai otrai pelei. Tas būtu arī viens no tiem pamata instinktiem, kas varētu būt nekas ātrs un par velti šādā te skatījumā pavisam noteikti nenāks. Bet mums taču ir kriptovalūta. Un cik es arī pats savā vietu tālrunī neesmu saņēmis, piemēram, aplikāciju piedāvājumus, lietotņu piedāvājumus, kur tirgoties ar kriptovalūtu, biržā tirgoties YouTube'ā. Kā es varu vaļā, tā man pretī nāk šīta reklāma. Cim redzot, viņi domā, ka es esmu īstais segments. Nu, tas ir saprotams, vai ne? Kā tirgoties, kļūt par akciju magnātu un tam līdzīgām lietām. Kāda ir šī te kriptovalūtas pasaule un kāda ir tie riski, ar ko jārēķinās turtom? Nu, tā atšķirība droši vien no vienkārši bezskaidras naudas ir šī pastiprinātā anonimitāte. Tu nezini, kas ir otrā galā. Protams, arī vienkārši bankas norēķina kontam, tu vari neredzēt šo personu otrā pusē, bet ar kriptovalūtām tas ir daudz sarežģītāk vai virtuālajām valūtām. Un tas ir pats galvenais. Tiešām ir tā, ka kriptovalūtas, virtuālās valūtas tieši mūsdienās tiek izmantotas noziedzīgiem nodarījumiem internetā. Tas ir, ja ir nācies dzirdēt, ir tāds dark web, kur var nopirkt, ko viens ir sirds kāro, kas ir nelikumīgs.
Un tur tad viss notiek virtuālās valūtās, un noteikti to nevajag pamēģināt, nevajag paskatīties, kas to ir, jo tas ir viens solis jau līdz vai no arī nepatikšanām. Tad kāds ir vispār attiecības ar tumšo tīmekli, Roji? Es esmu viesojies tur, godīgi teikšu. Es esmu tur viesojies. Kaut ko pavāru grāmatā meklēju kaut kādas lietas? Vai? Jā, protams. Meklēju eksotiskas augļus. Nē, vienkārši tas tiešām bija ļoti daudzas kampaņas, kur teica, ka uzmanies no šiem te hakeriem, tāpēc, ka tiklīdz tu ieiesi tumšajā netā, te uzbruks. Un tās tiešām ir baumas, tāpēc, ka 90% no tā tumšā interneta, viņa ir legāla. Tās ir vienkārši mājaslapas, kuras ir daudz vieglāk hostot, tāpēc, ka viņas ir praktiski bez maksas. Bet tiešām šīs mājaslapas, kur pārdo nelikumīgas lietas, tiešām eksistē un tur tiešām tirgojas ar kriptovalūtu, bet es labāk palieku tālāk no tādām mājaslapām. Bet runājot par kriptovalūtu, vēl viena lieta, ko es vēlos piebilst, ir tas, ka manā YouTube kanālā, ko es izmantoju, tad, kad man bija kādi arī 8 gadi, man visu laiku nāca reklāmas par stokiem, par biržām, par visu to kriptovalūtu tirgošanu. Un man bija norādīts, ka man bija 8 gadi. Tā kā tās reklāmas arī sūta maziem bērniem, ka ielādē šo te aplikāciju 5000 testa konts, un pēc tam tur arī kaut kāda schēma apakšā, ka tas tomēr nav testa konts, ka tev ir kaut kāds pakalpojuma maksa par to jāmaksā. Tur, protams, arī pie tā nāk ļoti liela pieredze, kas ir jāapgūst tirgojoties ar biržas lietām, tāpēc, ka tur ir jāpredz pilnīgi viss, tur ir jāpredz kāri, tur ir jāpredz pandēmijas, tur ir jāpredz pilnīgi viss, kas varētu notikt. Tev vienkārši jāzina, kāds viss strādā. Un. Tā, manuprāt, arī ir viena ļoti vienkārša lieta, kur iekrist. Tu domā, ka tu varēsi saņemt vienkārši naudu, tu iekasē un pēc tam vienkārši gaidi. Tu nopērc tos stokus un gaidi. Bet pieņemsim, kā šobrīd mēs redzam pandēmijas laikā, tādi stoki kā Walmart vai Targets, viņi sāk krist, tāpēc, ka arvien mazāk un mazāk cilvēku iepērkās. Un neviens nemaz nevarēja paredzēt, ka šis COVID-19 vīrus, kurš iesākās mazā pilsētā Ķīnā, viņš būs pa visu pasauli un ka stock market sāks lēnām kristies. Tās ar mums runājot, esi kādreiz nopircis pārdies? Nē, es neriskētu. Jā, tātad šī lielā neparedzamība, Rojas ļoti labi noraksturoja jauno cilvēku pasaulē. Tumšais tīmeklis varbūt tieši tāpēc ir interesants, ka viņi saka, ka viņš tur nebūs labi. Kādi vēl tur ir riski fonā izņemot to, ka var iekrist uz kādu ļaunu cilvēku finanšu jomā? Ir arī taču droši vien citas lietas, kas nāk līdzās darkwebam tieši tā iemesla dēļ, ka tur nav īstas kontrolas, piemēram, kaut vai no tās pašas valsts puses. Jā, noteikti nevajag paļauties uz to, ka tur neviens neredz un nezin, ko tu dari. Tā viennozīmīgi nav, un šī paskatīšanās, painteresēšanās bieži vien var dārgi maksāt. Noteikti nevajag neko nopirkt šajās vietās, nevelti viņas ir attiecīgi izveidot šajā mazāk redzamajā vai mazāk pārskatāmajā interneta daļā. Līdz ar to zinkārība, protams, ir laba lieta, bet visam jābūt ar mēru. Savukārt par virtuālu valūtu ieguldījumiem un stock market ieguldījumiem. Tas arī, protams, ir labi, tas ir pozitīvi, noteikti nevajag no tā uz visu mūžu vairīties, bet ja tev ir 8 gadi vai vēl nav 14 vai 16 vai 18, noteikti vajag konsultēties ar kādu pirms kaut ko tādu dari. Un ja pats domā, ka tiksi galā, tad jebkurā gadījumā vajag pārbaudīt, kur iegulda, jo pavisam nesen vēl attālāk paziņas ieguldīja arī virtuālo valūtu investīciju uzņēmumā palielāku naudas summu ar pozitīvām atsauksmēm, ar skaistu mājaslapu un visu pārējo, un nopelnīja naudiņu tikai, lai to naudiņu dabūtu ārā, prasīja vēl naudiņu. Un tad jau policija vairs nebija spējīga noķert vai pat policijas jurisdikcijā nebija šis uzņēmums, jo viņš ir reģistrēts trešajās valstīs, kur tāda noziedznieka noķeršana ir gandrīz neiespējama. Ja mēs
paskatāmies uz vēl vienu lietu, kas ir būtiska nodokļi. Tad Rojs ir darbīgs cilvēks, cik mēs runājām pirms kadra nodokļu maksātājs. Nodokļu nemaksāšana, nu no tādas finanšu perspektīvas, nodokļu nemaksāšana arī ir nelikumīga padarīšana, ne Tom? Jā, viennozīmīgi, un tas ir tā pateikts. Kas motivē, es pajautāšu tādu jautājumu, kas it kā varbūt ir neētisks, bet nu tomēr, kas motivē maksāt nodokļus, ir īpaši tādos jaunos gados, kad nu, vēl jau tas mugurkauls pietiekam lunkans un varbūt var arī nemaksāt? Maksāt nodokļus mani vismaz motivēja tas, ka tiklīdz es piereģistrēšos tajā vidas sistēmā, man varēs kompānijas legāli maksāt naudu, jo tad, kad tā ir kaut kāda lielāka summa, tad nu, vairāk pa 50 eiro, tad viņu nemaz tā nevar nosūtīt. Tur viss iet caur to vidas sistēmu un respektīvi tad nekā nevarēs samaksāt, ja tev tā vidas sistēma nebūs. Un vēl viena lieta, ko esmu pamanījis par šo te vidas sistēmu. Mēs iepriekš par to arī runājām, ka tiklīdz tu pieregistrējies vidi, tu esi nodokļu maksātājs. Bet nes kāpēc, tikai dēļ tā, ka tev ir 14 gadi. Es arī pierakstījos vidas sistēmā, tad, kad man bija 14 gadi. Vienalga, cik tu vecs esi, ja tev nav 18 gadi, tad tu nevari neko, tev nenāk nekādas privilēģijas izņemot saņemt to naudu. Tu nodokļus maksā, bet tu nevari nekādas biedrības dibināt, tev nenāk tās pašas privilēģijas, kas nāktu citiem cilvēkiem, kuriem ir 18 gadi. Un es kāpēc mūsu pašvaldība domā, ka tiklīdz pienāks tas maģiskais datums, tad pēkšņi cilvēks smadzenēs viss mainīsies, un tad viņam jādod tās privilēģijas. Un tad tikai cilvēks paliek par darbsvējīgu personu. Un tā, manuprāt, arī ir vēl viena lieta, ka daudzi cilvēki, vecāki, skolas, bērniem uzspiež to, ka šobrīd tu mācies, bet tu kļūsi par darbsvējīgu personu tiklīdz tu bebeigs skolu. Tāpēc šobrīd mācies un gaidi to brīdi. Lai gan tas ir pavisam nepareizi. Ja bērns zin, ja viņam ir poņa, tad viņam vajadzētu darboties. Viņam vajadzētu darboties, ja viņš tiešām saprot, ko viņš dara un viņš to māk. Tad viņam vajadzētu būt tiesības saņemt tās pašas privilēģijas kā pieaugušiem darbsvējīgiem pilsoņiem. Šis ir liels punkts, par ko mums atsevišķi visticamāk būs vēl kāda diskusija, kur jāiesaista droši vien arī valsts ieņēmuma dienesta pārstāvji ar viņu redzējumu, un tas jau, es domāju, arī pie likumdevēju un lēmumu pieņēmējiem ir šis jautājums, kā mēs mēģinam iekapsulēt bērnu vecumā, un tie, kas grib, tiem vismaz vai jātiesājās ar valsti, lai varētu uzsākt uzņēmējdarbību. Kādi gadījumi Latvijā arī ir bijuši, protams. Bet jautājums par nodokļu šo te stāstu, kur jaunus cilvēkus izmanto attiecībās uz nodokļu kaut kādu apiešanu vai viņu vienkārši abižošanu šo te cilvēku, piedāvājot nemaksāt nodokļus vai maksāt aploksnē? Protams, vienmēr jauniešiem ir īpaši tādiem, kas ir ļoti tendēti uz karjeru. Pirmās darba vietas ir uz izķeršanu, un tad ļoti bieži var nākties upurēt nodokļu daļu un saņemt atalgojumu aploksnē. Tas, protams, ir vairāk uz jauniešiem, kas jau ir sasnieguši 18 gadu vecumu vai pat jauniešiem pēc studijām. Noteikti arī ir jāskatās uz piedāvājumiem no attālākiem radiem vai draugiem vai paziņām, kas piedāvā reģistrēt kādu uzņēmumu tavā vārdā, jo man jau ir daudz un ir grūti visus pārvaldīt. No tādām lietām, kur tev piedāvā atlīdzību par pavisam vienkāršām un pašsaprotamām darbībām. Vienkārši kaut ko paturēt, vienkārši kaut ko paskatīties vai reģistrēt tavā vārdā. Šie visi piedāvājumi var nākt ar papildus negatīvām sekām. Ar atbildību pēc tam, visticamāk, ja čaulas uzņēmumam kaut kas notiek, tad tas cilvēks paliek ar to uz rokām. Bet kāda tur ir tā izeja, piemēram, tu nabaks iekrīti, un tev ir tas uzņēmums, kurš ir nodokļu parādnieks pēkšņi uz rokām. Tur kāda ir izeja? Nav. Vieglas izejas noteikti nav. Tas ievilks ilgstošās un sarežģītās procedūrās, visticamāk tiesvedībās, kur, protams, rezultāts var būt arī pozitīvs šai personai, bet tikpat labi var būt arī negatīvs. Ko, piemēram, darīt? Nāk šāds
Ziemassvētku laiks, vai ne? Pirms kādu laiku bija. Nāk piedāvājums. Rekur, būs farša naudiņa, pazīstams cilvēks, viss droši, tur varbūt brālis vecāks kādam, kurš ir pazīstams. Un saka, rekur, pieregistrēs, te būs tas, un tad tur, nu, tur pēc tam jau sakārtosies, un viss būs kārtībā. Varbūt tas tā arī ir. Varbūt ir radinieks, kurš ir prātīgs, un viss ir legāli. Kā var uzzināt? Tajā konkrētajā brīdī, ko ir pareizi vai nepareizi darīt, ir kaut kāds tāds tālruņa numurs, kam zvanīt, vai, Roj, kā tu meklētu pēc padoma tādā situācijā, ja, piemēram, es tev zvanītu, teikt, klausies, Roj, baigā lieta. Es, protams, vienmēr labākais draugs šādos jautājumos ir Google, jo Google ir ļoti viegli atrast visu vajadzīgo informāciju. Paskatīties, ko citi cilvēki Jā. Par to ir teikuši Jā. Un kā viņi domājuši. Kā darīt? Kas būtu tas pareizākais ceļš? Iegooglēt vai vēl kaut ko var darīt paralēli, lai noskaidrotu patiesību tajā brīdī, kad esi dīvaini un izvēļu priekšā? Ja iespējams, tad jāsāk ar to, ka tu uzdod jautājumu sev, vai tu tā darītu. Un ja atbilde ir nē, tad visticamāk, ka tā jau ir tā galēja atbilde, bet ja tu... domā, ka jā, bet šaubies tāpatās, tad es, manuprāt, Roja variants ir izcils. Sāc ar Google vai piezvan kādam, ko tu uzskati par sevi varbūt zinošāku vai pieredzējušāku, bet es domāju arī, ja vērstos pie valsts institūcijām, neviens neteiktu nē. Valsts institūcijas skan tā ļoti, ir tāds vārds, es nezinu, vai latviski ir tāds vārds, magnificenti, tā milzīgi, tā apjomīgi. Kam man zvanīt? Levitam, Kariņam, kam zvanīt tādā brīdī, kur var zvanīt, piemēram, nu nezinu, finanšu izlūkošanas dienestam šādā brīdī, vai kā to darīt? Kam zvanīt? Zvanīt varbūt obligāti nevienam nevajag, bet noteikti vajag pajautāt vecākiem, vecvecākiem, vecākiem brāļiem vai māsām vai citiem radiniekiem, kas jūsprāt varētu zināt, kā rīkoties šādā situācijā. Vienmēr sakot, nepalikt šādās situācijās vienam, bet prasīt pēc padoma un vēlams tiem cilvēkiem, kuriem mēs šādās situācijās uzticamies. Paldies jums par sarunu. Šodien mums studijā bija divi lieliski cilvēki, gan tā teikt sistēmas lietotājs Rojs. Liels paldies par sarunu un atklātību. Un Toms, Finanšu izlūkošanas dienests, arī liels paldies par kompetenci un informāciju. Lai jums laba diena. Paldies. Paldies.